Re! Viss ēters ir te! Rīgas centrā kioskā strādā Olga. Tur viņa arī dzīvo un sen nav bijusi ārā. Olgas ģimene ir pastāvīgie pircēji, bet viņas fotoalbumā nav nevienas drauga vai radinieka bildes. Tikai jūra. Tas ir stāsts par animācijas filmu autori Sanetes Melecas radītajiem varoņiem, kuri ir sākuši dzīvot arī uz Latvijas Leļļu teātra skatuves. Stāsts ļoti vienkāršs un te pašā laikā ļoti tāds ietilpīgs. Ar visiem tiem tēliem un ar pašu Olgu. Es vēl nesen, pirms pāris dienām noskatījos Multeni. Tādu cilvēku ir ļoti daudz. Tur jau katrs var savu stāstu piedomāt un mēs savu versiju piedāvājam. Pirms 8 gadiem Aneta Meleca par Olgu un kiosku radīja šo filmiņu. Pirms pāris gadiem pie skatītājiem nonāca arī Melecas komiks grāmata ar tādu pašu nosaukumu. Līdzīgi kā filma, arī tā turpina saņemt starptautiskas godaugas, ieskaitot pagājušajā nedēļā piešķirto prestižo Pītera Pena balvu literatūrā. Melecas radīto vizuālo estētiku uz Leļļu teātra skatuves ir pārnesusi topošo scenogrāfu un mākslinieču apvienība Grāfienas. Tas viss stāsts jau nav nemaz tik tāds komisks, cik varbūt tā ar pirmo uzmetienu acis liekās. Ar bērniem var par to runāt un par to ir jārunā, cik varbūt nav viegli dzīvot vispār cilvēkam ar sevi sadzīvot. Un tad to var arī caur tādu krāsainību parādīt, caur to rozā toni, kas visam iet cauri. Viņai bija sausta sirds. Viņa nobijās no visas pasaules. Un tad viņa noslēpās. Noslēpās viņa kioskā. Un kopš tās dienas viņa vairs nenāk ārā. Ai, labāk par to nemaz nerunāt. Leļļu teātra skatuves versijā Melecas stāstam pievienojies jauns varons – Antons. Viņš palīdz Olgai un arī skatītājiem izprast izjūtas, ar kurām viņa ceļas, strādā un sarunājas ar citiem. Dace bija izvēlējusies šo materiālu vēl pirms tā kā pandēmijas, bet tagad tas ir sevišķi aktuāli par to pašizolāciju. Un Olga ir cilvēks, kas ir izvēlējusies pašizolēties nevis kaut kādu ārēju apstākļu dēļ, bet labprātīgi. Katram savs kiosks, tas ir visas daudzdzīvokļu mājas, tur pilns ar kioskiem, skaties, kurā logā grib. Katrs savā kastītē dzīvo. Un arī, viņi kaut kā ļoti trāpīs precīzi ir tādā tēmā, Šis stāsts reizē ir arī par cerībām, kuru īstenošanai katra cilvēka dzīvē reiz pienāk gaidītais brīdis. Tāds arī pienāks Leļļu teātrim, kad kioska pirmizrāde notiks ar skatītājiem un iespēju to izrādīt arī citviet Latvijā. Paldies! Atā! Jānis Lācis un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.